Šodien ir tāda interesanta diena. Īsti nepaveicās, mašīnai automātiskā kārba atteicās. Visi nav palika. Liek Luisā pie Elises un tagad, lai tiktu uz Kalgarību, braucām ar autobusu, bet... Autobusam beidzās degviela. Un tagad mums vienkārši izlikt kaut ko Kalgarī, kaut kādā random rajonā, un mēs tur domājam, labi, ka lidojums ir agri no rīta, un tad tagad varam domāt plānu B vai C. Vai tu kādreiz esi pieredzējis kaut ko tādu, ka sabiedriskajam transportam beidzas degviela? Mēs esam super veiksmīgi. Man šķiet, mums ir kaut kāda melnā zebras strīpiņa. Dodamies uz lidostu. Brīnumainā kārtā. Mēs bijām paņēmuši kolēģis atslēgas un autobus saplīs ļoti tuvu viņas dzīvoklim. Tā nu mēs devāmies nedaudz pagulēt pirms lidojuma, jo lidojums ļoti agri. Un gandrīz nokavējām savu Uberi, ko bijām izsaukuši jau laicīgi. Aizgulējāmies, nedzirdējām nevienu modinātāju. Nezinu, kas notiek. Mašīna saplīst, autobus bez degvielas un paši gandrīz aizgodamies. Tā kā šoreiz kaut kā jautri mums iet, bet esam lidostā un nu jau pēdējie metri. Nedaudz par biezi saģērbušies. Te ir 82 grādi pēc Fārenheita. Nezinu, cik tas ir Celsija, bet ļoti karsti. Un mēs esam beidzot ieradušies Čikāgā. Kāpēc? Reiz bērnībā spēlēju uz Sony PlayStation Driver 2 video spēli, un es visu dzīvi gribēju nokļūt šeit. Nu, vispār šī man pilsēta asociējās vairāk ar viens pats mājās. Nu labi, to arī varam pieskaitīt. Lai kompromiss. Šādu čekiņu es vēl neesmu redzējis. Mēs paši aktivizējam atslēgu raktības. Interesanti forma istabā. Mīlīgi. Tu jau uztraucies, ka nebūs lokas, ir lokas. ASV pieredze viennozīmīgi rāda, ka vairākām bankas kartēm ir jābūt līdzi, jo, piemēram, mēs nevarējām norēķināties par vilcienu ar ierastajām kartēm, karte numur 3 noderēja, un arī šeit, lai atstātu depozītu par viesnīcu, ierasts, ka kredītkarte ir vajadzīga, noraidīja, citu karti noraidīja, un beigās vaiz karte noderēja. Tā kā sagatavo labāk vairāk bankas kartes. Paskaties, apakšā viss ir stāvlaukumi un augšā tie ir dzīvokļi. Tādi skaisti ar apaļiem balkoniem. Wow! Atceros šos tiltus spēlēju ar Driveru, kad mūku no policistiem. Un kādreiz viņš tika pacelts augšā, šie šlagbaumi priekšā. Mums vajag pāriet pāri, vai ne? Tiesa gan tagad no policistiem es nemūku.
Tik smuki. Godīgi teikšu, Čikāga šobrīd ir top augšgalā no visām ASV pilsētām, kur ir būts. Viena lieta, kas mūs šeit ļoti pārsteidz un ko mēs neesam līdz šim nevienā Amerikas lielpilsētā piedzīvojuši, ir bezmaksas tualetes un bezmaksas ūdens. Liekas tik skaisti, kā tās laiviņas izskatās uz augstceltņu fona. Saki, dārgā, vai šis Čikāgas hotdogs atšķirsies no Sietlas hotdoga? Man jau bail ar savu balto krekliņu, tu zini, cik es šmucīgi ēdu. Paliecies uz priekšu, nesasmērējies. Tev vēl viss ceļojums priekšā. Ar gurķīšu marinētiem. Ar dzērienu kopā ir 10 ASV dolārus vērts. Nu, priekš manis nē, bet pieredzēju, kāpēc ne. Un kur sieva ir zīme, kur vēsturiskais Route 66 ceļš reiz ir sācies. Nu, tagad vēl ir palicis, tiesa gan vairs, cik zinu, nav savienots. Un šī bija pirmā šoseja, kas deva iespēju ASV iedzīvotājiem ceļot pāri uz rietumiem. Tātad 1920. gados ASV kļuva par automobīļu nāciju. Ja pareizi saprotu, tad tajā laikā arī aizsāk šī ceļa būvniecība. Man ir liels prieks, ka mums viesnīca, starp citu, atrodas uz šī ceļa. Neapzināti tu nobukoji numuriņu tur. Yep, tā vies. Vajag interesanti, ka, lai ienāktu šajā parkā, jāiziet cauri tādai kā lidostas kontrolītē, bet pa lielam galvenais neienest alkoholu vai ieroči. Un beidzot mēs esam atnākuši pie slavenās pupas, ko īstenībā sauc Cloud Gate, jeb mākoņu vārti. Un to stādīja 2008. gadā, un tā sver 110 tonnas. Tā kā smaga pupa. Slavenākais Čikāgas simbols, man liekas, visiem, kas filmā šo te redz, uzreiz ir skaidrs, kur notiek darbība.
Šī ir tā slavenā iela, kur tika filmēts pāris no Batmana daļām. Tā iela, kur Batmobīls dodās uzdevumā, tātad slavenā Gotema. Kā jau lielākā daļā ASV lielo pilsētu ir arī Chinatowns. Tur mēs ar Elisu esam izdomājuši iziet tādā nedaudz ilgākā pārgājienā, bet atpakaļ gan visticamāk, ka slinkosim un iemēģināsim vilcienu, kurš tur iet pa tām augšējām sliedēm. Kas man ļoti pārsteidz, tīrs, ļoti tīrs, un tur arī Džeks mazgā ielu. Un tur ir viens Džeks, kurš čuč un sauļojās krustojumā. Kas tev tur tik garšīgs ir? Tas ir kafijas krosānu virtulis, un tad ir tāds interesants ar krēmu zemenēm kraukšķīt pa virsmu. Tā kā mēs gājām, bija tik karsta, šī vieta vienkārši mūs ievilka. Būs arī augsta dzēriena. Izskatās ļoti garšīgi. Pēc brīža, kad pabeigšu šo cīņu, viņu pārdalīt pusēm, notestēsim. Bet tam baigi rakstīts iekšā, ka ir baigais pildījums un izskatās ļoti maz un ir tīpaši vienā pusē. Varbūt arī pietiek. Labi, daudz nevajagot tā reizi. Kāds kaut kur ir teicis. Tāds izsmalcināts. Ēdams? Jā, ir garšīgi. Lai es ikdienā tādu pirku, es būtu baigi liels. Tad laikam nepirku ikdienā tādu. Kafiju vairs nedzeru, bet kafijas krēms un kafijas deserts ir joprojām. Hit spot. Jānotestē korejiešu plūmu koču dzēriens. Bet atspridzinoši un ir tāds tā kā putelīgs sajūtas rīklē. Tā kā būtu nedaudz pipariņu klāt. Ir tādi labie pipariņi. Oh, wow. Šis ir izcils. Es būšu pārdozējis cukuru kā parasti. Es ceru, ka tur var nopirkt mieru tajā aptiekā. Diezgan forša atrakcija izbraukt ar vilcienu. Cena 2,50 vienam braucienam, bet vari pārsēsties turp šurp un braukāties uz Riņķi. Bija forši. Šobrīd mēs esam gatavi beidzot doties kruīzā pa to skaisto upi. Arhitektūras stūra. Izzināsim ļoti daudz. $90 ASV divām personām. to 2.5 Trump Towers. It will then take the place of the world's tallest building. Adrian Smith is often credited as the world's tallest architect, but he stands at about 5'7".
Ludwig Mies van der Rohe revolutionized the whole world of architecture with one phrase. Less is more. He got rid of all the unnecessary stuff and focused on the function of the building, not just the outside of it. Count the vertical columns of windows to the right of the clock tower. There's 6. Look to the other side of the clock tower. Count the vertical columns of windows. There's 5 on the other side. The clock tower is not in the middle of the building. Why? That building was built in 1914. This bridge, it was built in the 30s. So whenever they put this bridge in, they had to extend out this street, put in the bridge house. They knocked down that column of windows on the Reed Murdoch Center. Building wasn't always asymmetrical. Es jau kārtīgs filmu fanāts, liku Aldim mani atvest uz baznīcu, kas tika parādīta arī 11 mājās pirmajā filmā. Tātad Kevins slēpās tur pie Svētās Marijas skulptūrām Ziemassvētku laikā no sliktajiem bandītiem. Ļoti smugs dzīvojamais rajons, liels mājas, zaļš pietiekami un no Čikāgas centra aptuveni stundas attālumā ir. Nu, lūk, te arī Kevina māja. Šobrīd kaut kāds remonts notiek. Nu, šajā rajonā katrā ziņā naudas cilvēkiem netrūkst. Ļoti, ļoti skaists rajons. Jauna diena Čikāgā, atkal plus 34 grādi. Šī mums arī tāda pēdējā pilnā diena šeit. Un dosimies izpētīt ziemeļa rajonu, kur ir dažādas iepirkšanās ieliņas un arī pludmales. Un brauksim augšā skatu tornī. Varēs redzēt lielo Mičiganas ezeru, cik viņš liels tur ir. Šodien tik karsti, ka iekštelpās vien gribas būt. Šeit tāda interesanta atrakcija. Es noteikti neko tādu nedarītu. Ne pa naudu, ne pa kā.
Forši, ka esam darba dienas vidū, līdz ar to cilvēki ir diezgan maz un cenas ir atšķirīgas pa stundām. Un online tieši Skydeck 360 mājaslapā pērkot cena ir lētāka un mums sanāca $70 divām personām. Uz vietas būtu bijis 80. Šodien ēdienkartē kārtīgs, trekans amerikāņu ēdiens, hotdogs, burgers un tādi friškas, kas tikai sapņos rādās. Un abrīnojamā kārtā, skatoties uz Čikāgas cenām, šeit pat bija lēti, par visu šo samaksājām nedaudz virs $20. Un tūlīt mēs pagaršosim Čikāgās izslavētās deep dish pizzas. Lai tiktu pie galdiņa, mums bija 45 minūtes jāgaida. Un tagad, kad pasūtījām pizzu, mums uzdeva jautājumu, vai vēl 45 minūtes esat gatavi gaidīt. Ja esam nogaidījuši, tad jau varam vēl gaidīt. Un tomēr izslavēta tā pizza esot, nevaru sagaidīt. Man ir izsalkums jau liels. Cik nu šobrīd ir sanācis ceļot caur ASV, tad Čikāga patīkami pārsteidz ar savu tīrību. Attiecīgi nav urīna aromāts visur, plus nekāda vienkārši miskasta nemētājās apkārt. Nav arī daudz bezpajumtnieku un narkomāni, kas pārsteidz, jo pārsvarā viņi ir visur. Ir īpaši lielajās pilsētās. Interesanti, ko Čikāga dara savādāku par citām pilsētām? Jāprasa Čikāgai.